По своем слове. Ка. Что? Ка. Не, ну, не оставляйте сапулцы. Не оставляйте свои собрания. Он есть лигов, та и драудзе. И невеста Христа это есть церковь. Он тобой сила будет человеком драудзе. И потому быть хорошо человеком церкви. Tā ir viena lieta, un, un šis vārds, par, tas man atgādināja šo rakstvietu, mēs varam izlasīt divu vārdu. I eto mne napomnila mesto pisanie, mi možem pročitāt eto mesto. Ebrejiem tā ir vēstule. Eto jevrejiem. Man patīkās, ka Jeffrey Smiths bija. Mne nravās, kad u nas služo Jeffrey Smith. Jūs pamanījāt, ko darīja, kad lasīja divu vārdu? Vi pomnite, što mi delali, kad mi čitali eto... Божье слово, мы вставали, да? Мы все целяемся кājās, un malais baptist draudze arī tas tā ir. Baptistak тоже так, по-моему, делают. Kaut kādā vēl draudzēs to esi Latvijā, tu redzēsi. Еще в каких-то церквях так делают. Это немножко, да. Halleluja. Tā, tu līdās es pastāstīju, tā pateikšu. Ebrejiem. Я что-то пропала. Ну. А, Евреям 10-та нодаль 20 какой-то 5-й план. 10-я глава. Так. Мы сможем сакт, может, тас Мы можем начать. Sāksim no 23. Es 23. Šeit, šeit Pāvils raksta par ebrejiem, par turēšanos, nu, par, par Jēzus upuri, ka mēs varam iet visvētākajā vietā. Un šodien arī mēs šeit varam būt, tāpēc, ka Jēzus upurs ir bijis par mums. I tu Pāvils piša žertvi Hristā, patamu šeit eta žertvi bila. I patamu mēs visiem možam sivodņi zaičīt vietā miesta, nu, святое место, и вот мы тоже сегодня тут, потому что его жертва была. Un Dievvārds šeit saka 23. Pantiņā. Turēsimies nešaubīgi pie cerības apliecināšanas, jo uzticams ir tas, kas apsolījis. Будем держаться исповеданием упования неуклонно, ибо верен обещавший. Un vērosim citu citu, lai paskubinātu uz mīlestību un labiem darbiem. Neatstādami savas sapulces, kā daži paraduši, bet cits citu paskubinādami, un jo vairāk, redzot, tuvojamies to dienu, paskubinādami, un vēl jo vairāk tuvojamies to dienu. Būdiem vņemāceļni drug ka drugu, pašrāja kļuvi, и к добрым делам. Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычаи, но будем увещевать друг друга. И тем более, чем более усматриваете приближение дня Анова. Анова. Tā ir tā lielā diena. Это тот большой день. Es tā ticu, ka tā ir lielā diena, kad mēs satiekamies ar Jēzu Kristu. Это тот большой день, когда мы встретимся с Иисусом Христом. Kad mēs neizbēgam visiem cilvēkiem pienāks tā diena. И тогда всем людям придёт этот день, оной день. Tagad mēs dzīvojam, mēs svinam dzimšanas dienu. Šodien arī mums ir dzimšanas diena. Сейчас мы живём и празднуем день рождения. Сегодня у нас тоже два дня рождения. Divi jubilāri. Два юбиляра у нас сегодня. Bet ir, ir vēl cita diena. Nu, будет один другой большой день. Kuru ir neizbēgam un kuru, pateicoties Jēzus upurim, viņi nav tik bēdīgi, nav tik skumīgi. И этот день неизбежен, но потому что есть жертва Христа, потому этот день не будет такой страшный. Amen. Amen. Tu tici, ka tu vienu dienu, tāpēc, ka tu esi noticējis Kristus upurim, tu tiksies ar Dievu. Ты веришь тому, что если ты... Ar Dievu tiksies arī citi, bet... Что ты один день встретишься с Богом, но другие тоже встретятся, но тебе будет особо. Tā būs laba tikšanās. Tā nebūs baiļa pilna tikšanās. Это будет хорошая, добрая встреча, это не будет в страхе. Jo tu zini, ka tavs vārds ir dzīves grāmatā. Потому что ты знаешь, что твое имя в книге жизни. Un neviens un nekas tev nevar šķirt no viņa mīlestības. И никто тебя не может разлучить с его любовью. Amen. Amen. Pasaki to. Amen. Pasaki. Скажи это. Atbildi kaut kā. Atsaucies, ka tu dzirdi. Halleluja. Un tātad mēs, ko mēs šeit darījām? Mēs pielūdzām Dievu.
Что мы тут делали? Мы сейчас поклонялись Богу. Мы славим, мы апплиецинаем. Мы славили, мы провозглашали. Мы тапат ир дзиесмас, курās mēs dziedam, mēs esam dziedināts. Есть песня, которая мы поём, что я исцелён во имя Иисуса. Es esmu svētīts. Я благословлён. Мы dziedam, Dievs ir ar manīm, kas būs pret. Бог со мной, кто будет против меня. Šī ir ticības apliecināšana. Это есть всё, мы провозглашаем веру свою. Un ticība nāk no dzirdēšanas, tā saka Dieva vārds, un es ticu, ka tā ir patiesība. И вера приходит от слышания, так говорит Божье слово, я верю, что это точно так. Ja tu daudz klausies televīziju un radio un ziņas, ka kaut kas slikts pasaulē notiek un cik slikti ir laika gaidām, tad tu arī tava ticība arī, man liekas, mazinās no tā, kad ja tev nav nekas cits, no kā baroties. Когда ты долго и упорно слушаешь телевидение и радио, все эти медиа, которые говорят, что всё плохо и хуже будет, тебе твоя вера тоже падает, и тоже ты похоже начинаешь думать. Амен. Бій тац вірс Єхус. Был такой муж Божий Юй. Viņi pazina jau pēc viņa jāšanas, ka viņš jau gabali jau jāja, viņš dzina zirgus. Его все знали, и все знали, когда он уже ехал, он был такой страшный ездок, его все знали. Viņi teica, tas trakais. Говорили о нём, о, этот сумасшедший, Юй. Un, vai... Tas, nu, viņš arī bija tas, kas nospēlēja lielu lomu, bet, ja nešaubos, tas bija Sauls, kad Izraēlam teica, ka mēs jūs atstāsim dzīves, bet mēs jums visiem vienu acu izdursim. Nu, ešam pagovorim ar Sauli, on tožo, on skazal, što my vas astavim živi. Es viņus sajauc laikam. Ja, nevien, paputalies Saulas. Kad visi sāk vaimanāt, vai, cik slikti. Все говорили, ой, как плохо. Bet ticība, tad, kad ir kaut kāds stimuls, kas tev paceļ šo ticību, amen? Nu, kādā ir stimuls, kad tu paņemēji tovi vēru. Bet vajadzīgs viens, kurš tic, kurš aizdedzina vēl kādu. Nu, nāda, хотябы одного, который зажигает других. Un es tagad neatceros, kurš bija tas, vai nu Jehus, vai nu Sauls tas bija. Es šeit nemogu točno spogļot, ka viņš, man liekas, ka Jehus tas bija. Katori nuskavarīt. Ka viņš paņēma, viņš sakapāja šito te... Viņš strādāja un ka pateica, ka vot šitā te soli viņiem izdarīt, viņš strādāja ar vērs laukā. Когда он работал в тот момент с этим, ну, вērс, kā nu bija? Bekom. И когда ему сказали, что всё так плохо, всё там будет, он в таком вздоре он взял das этого. Viņš viņu sacirt gabalos un izsūtīja pa visu Izraēlu. Он его разделил, ну, прямо саблей это или как там разрубил и послал по всем концам Израиля. Viņam bija vēsts, ka tā būs ar visiem, kas pret Dievu tautu iet vai kas. Он хотел сказать, что так будет с каждым, который идёт против Израиля. Un tad viss šis panīkums Izraēlā pazuda, viņi pacēlās cīņas. Тогда Израиль поднялся, ну, в силе. Амен, то есть лосис тогда. Tas laika grāmatās, man liekas, kaut kur ir. Bet man tas iedvesmoja, kad tev, tu nedrīkst samierināties. Ты не должен совсем быть, ну, смириться с этим, да. Un tātad arī šeit, mēs nākam šeit sapulcēs. Мы приходим тут на собрание. Neatstājot tās, kā даже paradoši. И не надо оставлять собрание. Un vērosim citu, lai paskubinātu uz mīlestību un labiem darbiem. И будем друг друга поддерживать, ну, увещать друг друга, чтобы, ну, не уйти с этих собраний. Так как мы зирдаем отсидеть, паскубинать, вел кадо узайцинать с Диоколпоем. Так как я говорила перед служением, что надо кого-то еще пригласить на служение. Bet es pat teiktu vēl vairāk, ne tikai paskubināt, bet paņemt kādam, varbūt, ja tu redzi, ka viņš panīkst un ka viņš grib padoties vai kaut kādā, nu, ciņas par skrītās. Uzmundrināt. Pateikt, nepadodies. Я хочу сказать, когда ты видишь, что человек падает, он падает духом, ты не можешь просто так, ты говори ему, соберись силами, вставай. Būs labi, Dievs ir uzticams. Все будет хорошо, Бог верный. Un ne tikai uz labiem darbiem, kad palīdzēt, bet cīnīties, nostāties pret ienaidnieku. И не только над добрым. Пасленат ties par Сатану. Но просто вставать за и против осудить сатану. Да, осудить сатану и против плохих дел встать. Амен. Amen. Amen. Mēs divā tātad. Amen. Un vienkārši es domāju par šo, šeit ir kā par sapulcēm, par skatīšanos online. Mēs atstājam sapulces, mēs aizējam. Mājās ir ērtāk. Ešo raz ab etich apsēsties divānā, paņemt kafiju, tēju. Kādā mēs beriem kofi, čai, stādījums na divāni, smotrīm služēnie. To liekas, svētais gars atnāk un tāds svētais mieks nolaižas. Svētais gars priходит, и такой хороший сон приходит. Nē.
labāk ir būt šeit. Нет, лучше быть прямо в живом собрании. Jo tāpēc, ka tad, kad tu skaties online, nu es esmu sevim piedzīvojis. Я знаю сам по себе. Tu it kā skaties, jā, tas, nu it kā Ты как бы видишь, tu saņem informāciju. Ты получаешь информацию. Bet tur nav tā atmosfēra, ka tu esi no, iekšā šajā visā. Нет, это атмосфера, где атмосферы нету. Es varu padalīties, bija, es jau esmu arī stāstījis, bet tas tās ļoti spilgts tāds. Jā, no es jau piedzīvojums bija, kad es braucu, un bija piekdiena, darba nedēļas beigas, piekdiena. Было пятница, конец рабочей недели, я ехал. Mums piekdienās ir slavēšanas pielūgsmes vakar šeit. У нас тут по пятницам поклонение. Nu, vajadzēja tā kā 7:00 būt, bet es vēl kaut kādos 6:00, man liekas, es biju aiz saldus projām vēl pie Lietuvas robežas. 19 часов начинается, но я еще в 18 часов еще был где-то около Saldus. Nu, visu dienu tur izbraukājies. Из весь день я там ехал, по Латвии проехал. Un tagad brauc mājās, un tu brauc, un tev liekas, neko vairāk man negribas, viss. Noguras, я mājās думаю, tikai. Ничего мне больше не хочется, я так устал, только домой. Un, nu, bet slavēšanas vakars ir, kā, nu, nodeva komandu, kad Andrejs, tad, man liekas, vai kas te bija, kad nu, to slavēšanu novada. Ja dau komandu, šo Andrej būt visi praslavlēnie. Un tās nogurums, liekas, nu, es aizbraukšu mājās, un tā, nu, nu tak, atpūtīšos es domāju, beigās. Priedu domāj, adahnu. Un Bet man jābrauc šeit bija no Kuldīgas puses, un es tāpat aizbraucu caur pilsētu, es domāju. Nu, jā, iekal sastarpi Kuldīgi. Svētais gars droši vien tas bija, kas paskubināja. Nu, aizbraucu pateicies Dievam par šo nedēļu. Jā, iekal sastarpi Kuldīgi, tak i tak čeres gorad, i Duhs jau te pabudzīl, niet, i schadī, pablagadarī Boga za tu nedēļu. Un es to ļoti spilgt sajūtu, kad es atbraucu, es biju tāds nogurs, un viss. Un es ienācu iekšā, un es atceros, te dziedāju dziesmu, piederu tev. И я помню, я был такой усталый, я заходил в зал, и тут пели песню «Я принадлежу тебе». Un es dziedāju un sāku dziedāt līdzi, vienkārši pielūgu Dievu, un es jūtu, ka man spēka atjaunojas, ka man vairs nu, tā, nav tāds, ka uz miegu velku. Un... И я сказал Варкоко: "Давай, даром. Let's do it." Я когда начал Целсимся и целсимся. Я когда начал петь совсем эту песню, мне вернулась сила, и мне совсем ушёл весь сон, и я чувствую, что я могу идти, вот как на английском сказать: "Иди, делай только." Целтес и целсимся, я так мундрумс отнац. Пришёл такое сила новое. Dievs ir teicis, ka viņš atjauno spārnas kā ērgļiem, viņš atjauno, viņš paņem prom mūsu nogurumu. Бог говорит, что он восстанавливает нас, как наши крылья, как Орлов. Орлом. Un тāpēc neatstāsim sapulces. Потому не будем оставлять наши Es to varu uzmundrināt, lai mēs nedzirdētu par draudzes paraušanu un par radio. Не надо так, что мы услышали бы о возновлении, ну, возвещении церкви по радио. Я немножко тут немножко вставлю, да, но тем более нам уже вторую или третью рекламу о нашем служении христианское радио отказывает. Так что новому поколению там нечего делать, и мы по радио тоже ничего, наверное, хорошего не услышим. Надо нам идти просто на служение. Я бы сказала, это как бы такой намек, может быть, что... Если спутниковые каналы не принимают, тогда свой канал открывают. Если одно радио не принимает, наверное, скоро будет другое радио. Ну, я мусте, чтобы это сказать, то телевизия явно не лямус, то телевизия на коллектекше, но явно спалец, ну, вегас, дродас, явно, кристика телевизия, тай мусе. Un es sāku skatīties, kas tad ir, nu, sapulces, ko Dievs ir sacījis par sapulces. Я начал смотреть, что такое есть собрание, начал об этом смотреть. Jo šeit mēs lasām neatstādami savas sapulces, ja? Ja tu napisnē, nebudim atstāvļāt sabrāņē. Un beigās es, nu tā elektroniskā bībele, es sāku ievadu vārdu sapulce, un ko tad Dievs ir sacījis? Nu, ja elektronajā bībelē našau, načal skat slova sabrāņē, što je to takoje? Un pirmais, kas ir rakstīts, tā ir otrā Mozes grāmata, 12. Nodaļa. Eta, pirmā, tā būdīt bītījē? Otrā Mozes, zakuņa, šitas tā Исход. Исход, отра. Исход. Исход, и так как? 12:16. 12:16, что же это, да? Tomēr ir labi, ka Bībele ir arī tādā papīra formā. Хорошо, что и Библия есть не только в электронном виде. Tā, 12:16. Šeit
Šeit ir stāsts par iziešanu no Ēģiptes. Это есть рассказ о когда люди вышли, когда Израиль выходил из Египта. Laiks, kad Dievs pasās svētkus iestādīja nolikt. Это время, когда Бог поставил этот праздник Пасху. Un šeit ir arī tad pirmajā dienā, lai jums ir svēta sapulce, un arī septītajā dienā, lai jums ir svēta sapulce. Nekādi darbi, lai šīs dienās netiek darīti, kā vien, kas katram vajadzīgs, lai paēst. Итак, 16 стих. И в первый день да будет у вас священное собрание, и в седьмой день священное собрание. Никакой работы не должно делать в них, только что есть каждому одно, то можно делать вам. Ну, в латышском переводе скажут, что только что поесть. Un izlasīsim nedaudz arī tālāk. Un ievērojiet neraudzētās maizes svētkus, jo tanī dienā es esmu jūsu pulkus izvedis no Ēģiptes zemes. Turiet šo dienu uz audžu audzēm kā mūžīgu likumu. Наблюдайте опресноки, ибо в сей самый день я вывел ополчение ваше из земли египетской. И наблюдайте день сей в роды ваши, как установление вечное. Un mēs tagad arī tagad mums ir, nu, mēs svētdienās ejam uz draudzi, vai ne? Mēs pirmajā. Воскресенье идём в церковь. Это Un šeit Dievs arī atgādina, viņš saka, es izvedu jūs no Ēģiptes. И тут Бог напоминает: я вывел вас из Египта. Ko Kristus izdarīja? Что Христос сделал? Viņš izved mūs no šīs pasaules Ēģiptes, no tās verdzības. Он вывел нас из этого Египта мирского. Un tas, lai ir mums uz paudžu paudzēm šis likums, ja mēs pieminam šo. И это как закон, пусть будет нам на все наши роды, на все наши, ну, да, на все роды, да, следующие на вечное. Поколение, да, и вечное вообще-то. Un Kristus arī saka, viņš saka, pieminiet man nāvi, ja. И Христос тоже говорит: вспоминайте мою смерть. Nu, mēs zinām šīs paralēles, ka Jēzus bija pasāja upuru jērs par cilvēku grēkiem. И мы знаем, что эти параллели, когда, ну, Иисус есть как параллель этому ягненку Пасхи. Un kas man pievērs uzmanību šeit, kad es sāku, nu, tas ir vēl tā doma, to var paturēt prātā, ja, kad to šis iestādījums, šī sapulces. Ты держись в голове, что вот эти вот собрания, ну, мысли о собраниях. Первая день, лай jums ir svēta sapulce. Первый день, что было святое священное собрание. Un septītajā dienā arī jums lai jums ir svēta sapulce. И в седьмой день тоже святое собрание. Ja mēs skatāmies nedēļas griezumā. Если мы смотрим, как, ну, в неделю, по неделю. Tas divas dienas nedēļā, septiņas dienas. Это две недели в неделю. Первая день и септītajā dienā. Первый день и седьмой день. Ja nedēļa sākās ar svētdienu. Так как мы знаем, что первый день недели есть воскресенье. Tad pēdējā diena, septītā diena ir sestdiena. Тогда седьмой день это суббота. Sestdiena, svētdiena sanāk Dievam. Тогда получается суббота и воскресенье получается для Бога. Un kas pievērs man uzmanību šeit, jo pirmajā jau šī te ir rakstīts. И так, значит, уже в первых книгах Библии написано об этих собраниях. Nu, protams, ir vēl pirmajā Mozes grāmatā arī Dievs ir sacījis par sabatu un Конечно, в первой книге Моисея, то есть Бытие, он тоже говорит о шабате. Bet šeit par sapulci tieši ir. Но тут именно написано священное собрание. Un nekādi darbi, lai šīs dienās netiek darīt kā vien, kas katram aizīgs, lai paēst. Да, чтобы никто, и тут написано, что не надо никакие дела делать, как только то, что, ну, что в латышском написано покушать, что можешь. Что, да, поесть. Поесть. Tas man likās domāties par nākamo rakstvietu. Да, просто скажем, только что есть каждому. То есть, наверное, это не просто что есть вообще, а что кушать, наверное, сказано потом. Tas lika aizdomāties par nākamo rakstvietu. Это заставило меня задуматься о следующем местописании. Mēs viņu nevērsim vaļā, bet Dievvārdā ir teikts, ka nav iespējams kalpot diviem kungiem. Но написано в Библии, что нельзя служить двумя господам, господинам. Tam kungam un mantai, un mamonai. Mamone и нашему Господу. Вместе нельзя служить. Un
Tātad Dievs, Jēzus teica, dzenieties papriekš pēc debesu valstības. Iisus garīt, sначала ganītis za nebesnim carstvam. Neatstājiet sapulces. I neatstāvļāti etī sabrāņē. Palieciet Dievu vārdā. Pastāvētis Božam slovē. Palieciet lūkšanās. Astāvētis malītvā. Palieciet ticībā. Astāvētis vērē. Un šitas... Tad, kad mēs paliekam šajās sapulcēs, kad mēs tajām sabrāņē, tad Dievs saka, nevajag strādāt tajās dienās. I on gurt, vētīk dņāk nenāda rabotēt. Es zinu, ka tas droši vien jums tā nav, man vienam tā gadās, ka sestdiena, svētdiena, no, ka tad vajag iedzīt vēl visu iekavētos darbus. Možet, vas tā, konečno, nietu, no meņā, kada prihodīt subota, vaskesenē, kāču nāda visu sdēlēt, imena vētīk dņāk. Daudz lietas, ot, kuras tieši vajadzīgs ir izdēlēt. Imena vētīk dņāk, nāda eti visu nāda sdēlēt, samē važno. Nu, tas... Kā Dievs teica, lai paēstu, tad vairāk arī neko nedara atpūties. Nu, tu skaži, šo nāda to, kas to zdēl, šo pakūšēt, paēst, tie ir principi, ko Dievs ir ielicis. Et principi, šo Bogs zdēl, mēs zinājām, šo Izraēļi nekūšēt, tož, oni vopšē ničo nedēlēt. Nu, viņi gatavo, viņi jau piekdienu gatavo. Nu, da, oni visu prigatavoļu už zarāņi. Un tā kā mēs dzirdējam no Makarenko, kad Dievs 4 gadus baroja viņus, ja? Šīs jubilējas gads. Mēs slišali, kad Makarenko Kad Dievs nodrošināja 4 gadus. Ne ielī, ne ielī, no nerabotēlī. Un vienkārši tas, kas ir tas, kas aizved mūs no Dievu? Što, jest to, što nās uvodīt at Boga. Šeit jau arī tajā pirmajā par šīm sapulcēm arī ir teikts, ka nevajag strādāt. Tūt ir napisano, što, nu, nenāda rabotēt vētīk dņāk. Krieviski es dzirdēju tā teicienu, ka visi dzīvīgi visi runo nezarabotējuši. Jā, viss nav, tagad tā tu nesastrādās. Un tas vienkārši šo laiku atdalīt priekš Dievu, priekš sapulces. Da, un gar, prosto atdalīt to vremē dļa Boga. Nāda, prosto. Un, no, eto neprosto. Un gribas dažreiz, droši vien, kad kaut kā, nu, ir šis kārdinājums kaut ko, taka, varbūt tās kaut kā darbiņu padarīt. Nu, hočas kaut to dēles dēlēt. Ir, protams, žēlistības darbi. Jēs kādā dēlā milasti. Ko Jēzus teica, kurš gan no jums tur ēzeli, tur nepadzirdīs, ja viņš grib zert. Ja? Un visu uzskazā, kto vam, kto tam nenapojiet aslā svojevo i tak dalē. Tas būtu tā kā... Eta jēstiestvenī dēlā. Tas nav tikai manai ēšanai, tas ir manam ēzelītim arī. Eta ne tokam nepajēst, no mēmu aslu. Tas nozīmē, ieliet degvielu bākā. Možno zalīt bākēt benzīnu, navērna, vai tad dien šo tā tako možno zdēlēt. Un vienkārši, nu, šitas bija tas, ko es gribēju padalīties, vienkārši, kad Dievs, kad es par šīm sapulcēm, mums jāpaliek sapulcē ar Kristus draudzē, ja būtu klāt. Mī daudz neatstāt. Vētē Hristovai cerkvi, mīņi dažnī jau atstāvļāt. Un tad, kad mēs paliekam, tad Dievs saka mums atdal šo laiku. I Bog arī tā dīļāja tā vrēmē. Un tad saka, nevajag strādāt. I tā nav visnāk, nenāda rabotēt. Nevajag mamonam kalpot. Nenāda rabotēt, viss nav tāpat nenopelnīs. Nu, labi, kad ir darbs, kad ir 5 dienas strādā un pēc tam 2 brīvs, tad tu... Nu, Mājas darba, protams, kaut kādi paliks. I harašo, kad tu 5 dņi rabotējuši, i 2 dņi nerabotējuši, tad, nu, konečno, jēs šo tādi domāti. Tad ir šī, nu, tad it kā nu, tev nevar pārmest to, ka tu strādā pelna naudu. Tagad tie viņi izdās skazāt tak, što, nu, što ty rabotēš subotu veci, da, veci dni, da? Štob zarabātavēt dēļ, štob, nu, tebi zarabātavēš dēļ, tu imoši to jo, tā dēlēš, tad tas sanāk, tā kā, nu, tiešām, nu, es strādāju ot tāpēc, lai vēl vairāk kaut ko nopelnīt, lai vairāk man būtu kaut Eto, kas. Eto, kā bi, nu, da, mēs būdīm, bet tie dēļ nāda būt zarabātavēt, što tako, što mēs na veši, na kākītā, nu, dļa tava rabotēļ. Un Dievs teica, ka... Man patika viens mācīties, man liekas, vai no Krefla dolārs, vai kas to teica? Pamojumu, Kref dolāra, bet tam gavarīju. Ka mēs tad, kad mēs strādājam, kad tam rabotējam, mēs nevaram sevi iztik nopelnīt. Mēs nemožam zarabotēt sebi na praživāņa. Jo pēc Dievu vārdu, Dievs ir tas, kas par mums rūpējas. Patamu, što Bogs kazal, što on, nas, no, on nas abispiečuvēt. Un tad, kad tas, ko mēs varam nopelnīt, strādājot darbā. I to, što mēs možam zarabotēt, Nu, Makarenko teica, ka vispār strādāt, tas ir lāsts, gan reiz. Makarenko vopši skazāt, što rabotēt, ja tu vopši vajag savu biznesu. Što nāda svoj biznes. Он сказал да, что жить в квартире тоже это проклятие. Что нам надо... Дамаг жить.
Надо, не, не, не шаусмас, говорю я в доме. Я говорила долго, я в джипе, я теперь в джипе. Теперь говорю, я в доме. Он Tātad, kur mēs palikām? Sabrāņē. Sapulc, ka nevajag atstāt, nevajag kalpot nenada tajā slušīt. Dienā, nevajag dzīties pēc darbiem, jo nevar kalpot diviem kungiem. Nenada iskāt eti raboti, nenada zaņem Ignācija, patams, ka tu nemoži služīt dvumjā gospadam. Un tad, kad mēs strādājam darbā, И когда мы работаем на работе? Ну, как-то, tas, ko mēs nopelnām, kad За то, что мы зарабатываем. Mēs nopelnām sēklu, to, ko mēs varam sēt. Мы зарабатываем семя, что мы будем сеять. Un tad, kad mēs sējam, И когда мы сеем? Tad Dievs pavairo. Тогда Бог умножает. Un Viņš mūs svētī un mūs nodrošina. И Он нас благословляет, и Он нас снабжает. Amen. Amen. Tas, tātad mēs nevaram nopelnīt savu iztiku, mēs varam nopelnīt sēklu, lai to iesētu, un Dievs mūs nodrošinās. Мы заработать своё содержание, мы можем заработать семя. И эта семья нас будет снабжать. Ты веришь этому? Ты веришь этому? Šodien mums būs iespēja arī vēl sēt. Ты сможешь сегодня посеять. Да, iedarbināt šo Dievu vārdu mūsu dzīvē. И еще раз задействовать это вот это вот слово по вере своей. Ну, vienkārši par šo šī doma par to, ka mums nevajag atstāt sapulces. И это мысль о том, что нам не надо оставлять свои живые собрания. Vienkārši es ticu, ka Dievs grib atgādināt mums šodien, ka nevajag atstāt. И Бог, я верю, что Бог именно сегодня хочет и напомнить, не надо оставлять. Un dzenies papriekš pēc Dieva valstības. И гонись сначала за небесным царством. Un pārējās lietas pieliksies. И остальное Бог добавит. Dievs būs tas, kas svētīs. Бог будет тот, кто будет благословлять. Un tu nevarēsi pateikt, tā ir mana roka, mana stiprā roka, mans gudrais prāts. Es to sasniedzu, es nopelnīju. Viss ir pēc Dieva žēlstības. Все по милости Божьей. Un viss ir Dieva slavai. Un все для Божьей славы. Un beigās es vēl gribētu liecināt nedaudz. Я хочу немножко свидетельствовать. Man sieva šodien nav, bet Моя жена сегодня нету. Viņa vistiešākā veidā tajā bija iesaistīta. Она была в этом всем, она была главный Tas участник в этом. Saistīts ar Dmitriju Makarenko un viņas sievas brāti, nu, apmeklēja mums šeit traudzē Ventspilī. И это всё связано с этим приездом Дмитрия Макаренко и его жены Натальи. Nu, mēs sagatavojām numuriņu, lai viņi var palikt ar sievu, lai viņi var kur pārnakšņot. Они приготовили нам номер в своей гостинице для них, чтобы они могли остаться. Un tur bija tā, ka vajadzēja, ka arī pati nevarēja, ka vajadzēja vēl tur saukt palīgas pēc tam. И получилось так, что жена сама не могла там всё убрать и сделать, надо пришлось там брать за деньги. Ну, по велти он весь негрип страдает. Tur kaut kas jāsamaksā. Пришлось брать за деньги человека, который приходит там всё почистить. Un beigās, nu, tad в конце Nolēmām, lai tas ir par svētību, tas ir mūsu ziedojums. Mēs neņemam nekādas tur. Nu, no, mēs решили, что мы не будем от церкви не брать никаких деньги, будем, ну, это будет благословение всё. Dieva vārdā teiks, kas, kad, nu, kas pieņem pravieti praviešu vārdā, tam praviešu alga ir arī. Потому что в Библии написано, тот, кто принимает пророка во имя пророка, тому будет особая плата. Награда пророка. Ja? Награда пророка. Награда пророка. Un vienkārši mēs ticam, ka Dieva vārds darbojas, ka Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs, un kad ja mēs sējam, to, mēs kas vierim, mums ir. Mēs vierim, ka Božie slova, ona žive, dejstvena, jesli mēs sējam. Un Dievs savā laikā atmaksās. Un svoj vrēma nam vazdāst. Un gribas jau, lai būtu mūsu laikā, tad, kad mums gribas. Nu, hoķis, štob vse te bila v naše vrēmē, konečo, srāzu. Bet Dievam ir savs laiks. Nu, Bogam mūgat būt svoji vrēmēnā. Un mēs nolēmām svētīt. Mēs решили благословить. Tas viss, tā teikt, uzņemties arī par izdevumus tur un tā. Взять на себя все эти расходы и всё. Un tagad Dmitrijs, es viņus pēc tam vēl no rīta pēc tam uz Jūrmalas vedu. Ja potom их утром вёз в Jūrmalu. Mēs braucam. И мы едем. Un pēc tam, nu kā, Dima ir no Ukrainas, Dmitrijs. Ну, знаете, Дмитрий из Украины. Un mums parasti mums nekad tādi viesi no Ukrainas nav bijuši tādi. И у нас в гостинице такие гости из Украины никогда не были. Ну, сколько только Дима, да, приезжал? Jā, nu tādi, jā, Тишенко, Дима, тādi. И Тишенко, Дима приезжал. Тос парасти мы светим. Ну, это мы благословляем, это непростые гости. Un tādi, kā turisti brauc. Такие, как туристы? Un tad
Džim arī kaut ko runāja par sēšanu un pļaušanu. Da, Džima tožo sa služenje govorilo sēni i žatve. Mēs nosvētījām tagad, nu, mi, kamēr es vedu uz Rīgu, viņas uz Jūrmalu. I pa kam es ja vizu ih v Rīgu, eto, paskasīju. Un arī tāpēc tam atsūta man īziņa, ka... Kad, I žena prisilēt Eduardu SMS-ku. Burtiski viņi ir aizbraukuši, un tad viņi kārto to dzīvokli, un atnāk. Tā lieta kā booking.com, un tur atnāk, caur turien atnāk rezervācija. I pakam es anā ubirāla komnatu, nu, apēc dļa drugih gastēj, prihodiet iz booking.com, prihodiet to saapšīnija, nu, što hatiāt eti numera, numer hatiāt zakāzāt kto-to. Un ka rezervācija un tur uz vairākām dienām? Na 4 dņā, da. Un tur pat ir tā, kad cilvēks vienkārši zvana uzreiz. I cilvēks srāzu zvonīt... Arī skatās telefonu, skatās ārzem, nu, Ukraina, smotiet, rādās, ka no Ukrainas zvana. Anā smotiet telefonu, napisana Ukraina zvonīt. Viņi ir redzējusi šo saņēmus ziņu par to rezervāciju, un viņi tagad skatās получила, zvana jau. Sначала получила через internet, nu, сообщение, что есть резервация, а потом сразу звонит. Viņi saka, lūdzu, noņemiet no konta naudu. I tam v tom konce sprašat, pažalosta, snimite vse sразу na vse dni, vse расходы, vse деньги snimite. Viņi uz kaut kādām četrām dienām, vai cik tur paliek un cilvēki, un parasti ir tā, ka nu, pa to pirmo dienu samaksā, ja tad... Потому что drošības nav. Потому что порядок такой, когда люди заказывают, ну, гостиницу на несколько дней, они заказали на 4 дня, то тогда снимается сразу через инкассо снимается за первый день. Остальные ты как бы потом платишь. А тут просят, умоляют, чтобы только сняли все деньги сразу. Я, они сака, лучше мы гребем самаксат весь сразу. Мы всё хотим сразу заплатить. Ну, греб самаксат, ну, слава Богу. Ну, слава Богу. Un vienkārši, jā, tāpēc, ka ģime, viņš sludināja un runāja par to, ka simtkārtīgi tas, ko mēs sējam. Un gavarīla tom, što to, što mēs pasējam, to pridot stokrāt. Viņš lūdza toreiz, bija tās Ventspilī, nebija aploksnes, bet Kuldīgā un Rīgā tur bija aploksnes. Ventspilī nebalieti, nu, konverti, no da, va vsīk drugih mēstāk, Kuldīgi, Vtalsī, v Rīgi, vizdī bija konverti, kde tu mok palažīt asobu žetvu. Nu, un Dievs nesarežģīja matemātika, Ilona zina, kā nodokļus rēķina, vai netur. Neapliekamais un tāds minimums, un tur no tā rēķina, un tā nerēķina. У Бога нет так сложные, как у нас эти доходы определяются, там разные padomā, минимумы. Тут все прямо. Kāda ir tava vajadzība, ko tev vajag? Ты должен знать, что тебе надо. Ну, lai nosakt kaut kāds, lai iziet no parādiem vēl kaut ko. Чтобы выйти из этих... Kad Dima pasniedz vienkārši izdala, tad tā simts kārt, tad izdala simtu. Dima очень просто преподавал. Ты пожертвуешь, и 100 крат тебе придет. Tad, nu, simtkārtīgi mazāk. Nu, tad, ja man vajag, tur, teiksim, 2000, tad es 200 eiro. Если мне надо 2000, я 200 евро жертвую. Simtkārtīgi tas ir. А сим, нет, 20 евро. 20 eiro es sēju, un tad Dievs pavairo simtkārtīgi. Nu, tāda varētu būt dievišķā matemātika. И такая есть Божья математика. Ja mēs ticēsim un nešaubīsim. Если мы будем верить. Bet Dievs dod sēklu sējiem. Bog dajot sēmjā sēteļu. Un slavu Dievam, ka mēs varam būt šajās sapulcēs. Viņš te mūžam būt šajās sabraņāk, vētīk sabraņāk. Dzirdēt Dievu vārdu. Slišīt Božie slova. Varbūt tu neko jaunu, tu varbūt nedzird. Možda tu ničo novo neslišal. Un ko tad man jaunu pastāst? Nu, šo žem ne novo pastāst? Ja tu esi izlasījis visu Bībeli. Esi tu prečitāv visu Bībeliju. Tur neviens tagad pantiņus klāt vairāk nerakst. Tam nekto ničo nedapisavīt, ničo novo te neuznāš. Nekas jauns nebūs. Ničo novo nebūt. Jauns būs tas, ko Svētais Garš tev atklās. Novo būt to, što Duh Svētā tībie napomnīt i naučīt. Un labi būs tas, ka mēs varēsim būt par svētību citam, par stiprinājumu. I harašo būt to, što mēs možam būt drug drugu, nu, sīlēju dļa drugova čovēka. Tāpēc neatstāsim sapulces. Потому не будем оставлять собрание. Tieksimies uz Dievnām. Budem prihadīt Boži dom. Lūksim, piepildīsim Dievu vārdu malīca, šeit. Budem izpilnēt Boži slova. Dzirdēsim Dievu vārdu, klausīsimies. Budem uzslišēt, budem izpilnēt Jevo slovu Boži. Amen. Amen. Tas no manas puses šoreiz viss. Etas, meister, ne vse. Možet, mēs možem pažetvēt, ja? Varam arī, jā, pienest upuru. Ja Možet, prinesem na eto slovo i žetu, i pūs Bog, kak mēs gribam, pavērie Pavla. Сейчас поверят Дмитрия Макаренко, я? Или наши веры тоже? Добавим. Халлелуя. Подним рукас со упором. Халлелуя. Сараба сида бакашити. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi tas, kas vairo, Tu esi tas, kas dod sēklu sējiem, Tu esi tas, kas dod
Svētī mūsu roku darbu. Blagoslovi našu roku darbotnu. Mēs tev pateicamies, Kungs, ka mēs varam atnākt ar Что мы можем прийти?